Iro. Latovija go. Krāsas. Latviešu valoda. Siro. Baltā krāsa. Haiiro. Pelēkā krāsa. Chairo. Brūnā krāsa. Aka. Sarkanā krāsa. Ao. Zilā krāsa. Murasaki. Purpur krāsa. Ink. Sārta krāsa. Kīro. Dzeltenā krāsa. Kuro. Melnā krāsa. Orenjīro. Oranžā krāsa. Midori. Zaļā krāsa. Watashi tachi no channeru o koudoku surukoto o wasurenai de kudasai. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu.